Vai jūs saimā ir ieskalojis Zatlera partijas popularitātes vilnis? Kaut kādā mērā noteikti, jā. Jā. Jo, kā mēs zinām, šī jaunizveidotā partija nāca ar jauniem uzstādījumiem. Un es arī domāju, ka to sabiedrības atbalstu mēs ļoti labi redzējām, tad, kad tika publiski paziņots par šo rīkojumu numuru 2. Un tas sabiedrības atbalsts viennozīmīgi ir izpaudās balsojumā par šo politisko spēku. Un jāsaka arī tā, ka mēs sarakstos kandidējām katrs savā reģionā. Un liela nozīme arī bija tam, cik lielā mērā mēs jau bijām iepriekš, kādi bija mūsu padarītie darbi. Ja Inga Vanaga kandidētu, es nezinu, no kādas vecās partijas, Zaļiem zemniekiem vai vēl no kādas citas partijas, tad jūs tā kā saimā nebūtu tikusi. Es pieļauju domu, es tā kā, ja sevi jāpaslavē, es gribētu teikt, ka es esmu arī sabiedriski aktīvi bijusi arī līdz tam periodam, kamēr iestājos Zatlera reformu partijā. Bet, ja es, piemēram, būtu kandidējusi kādā citā politiskajā spēkā, ja man ir jāatbild, pilnīgi godīgi, es pieļauju domu, ka tomēr nē. Tagad pēc, faktiski pusgada saimā, kā jūs skatāties, vai jūsu partija šo vēlētāju uzticības kredītu ir plus mīnus tā kā attaisnojusi tajā, ko var izdarīt pusgada laikā? Ja mēs skatāmies pēc reitingiem, tad jāsaka tā, ka šie reitingu kritums ir ļoti ievērojams. Bet gribētu teikt to, ka pusgads, liela daļa no mums ir, iepriekš nav bijusi pieredze, nedz saimā, nedz arī ministrijās, un zināmu laiku arī prasa tas, lai tu iepazītos ar to situāciju, kāda ir, lai aptvertu to aktuālo jautājumu, risināmo jautājumu loku, un prasīt jau pēc pusgada tādus ļoti nopietnus padarītus darbus, kas ir iekļauti programmā, tas arī nedaudz jāsaka cilvēkiem, aicinājums būt, iedzīvotājiem būt pacietīgākiem. Kā jūs skatāties, teiksim, kaut kāds varbūt divas, trīs kļūdas partijā, ko jūs esat tā kā pieļāvuši un ļāvuši tam reitingam krist? Ziniet, kļūdas, kā jau visām organizācijām un turklāt jaunizveidotām, tas mums jāatzīst, ka tādas mums noteikti ir, jā. Bet, te es varētu teikt, ka tā nepieredze arī, jā, un kad organizācijā mēs bijām sanākuši tik daudz un dažādi un dažādu interešu vadīti cilvēki, un tas sākotnējais periods bija ļoti aktīvs, kur arī droši vien, kad, nevarēja tā visu izkontrolēt, tomēr mēs nebijām tik pietiekami labi viens otru iepazinuši, jāsaka arī tā, ka partijas struktūra kā tāda, jā, arī, tik īsā laikā nevar būt spēcīga gan reģionālās nodaļas, gan arī tā pārstāv no tām nodrošināta. Tā kā tās kļūdas, to jau mēs arī ļoti labi redzam masu medijos, par ko mēs visvairāk tā kā esam pelti, bet es gribētu teikt tā, ka mēs sevi būtībā tagad varam attaisnot tikai un vienīgi ar padarītajiem darbiem. Tas ir tas, ar ko mēs to savu reitingu varētu celt. Tikai un vienīgi padarītie darbi un vairāk par tiem stāstīt. Jūs droši vien tāds zinām, entuziasmu un patusienācāt saimā. Vai šajā laikā, tajā pusgadā ir piedzīvotas kādas tāds kritiens un vilšanās tieši, kas jūs personīgi ir, kas ir mainījis tā kā jūs priekšstatu par to, ko deputāts var vai nevar izdarīt saimā? Jo tomēr tad, kad piekrita kandidēti, tad tur jau, kā es teicu, es ir iepriekš, bija sabiedriski aktīva, un tu jau saproti, uz ko tu ej. Bet jāsaka tā, ka tāda praktiska pieredze, kā es minēju, saimā man līdz šim nebija bijusi, un arī nevienā pašvaldībā, kā ievēlētam deputātam, un, protams, ka tu apzinies, ka tas darbs nebūtu nav viegls. Bet, nebiju tomēr rēķinājusies, ka tas būs, ka tas ir nav viegls darbs, jo sabiedrība arī jāsaka diezgan liela daļa domā, ko viņi tur aiziet ceturtdienās, plenāra sēdes, bet, lai tā plenāra sēde varētu notikt, tad tomēr visas šīs komisijas, apakškomisijas un tie jautājumi arī, ka daudziem tas priekšstats, ka, viņi tur pielem, un tad mums tur tālāk, visiem, kad tas ir... Tas ir, es nevaru teikt smagu, bet
katrs tas priekšlikums, kas ir iesniegts attiecīgā kādā likuma projektā, pie tā tiek uzaicināti iesaistītās puses, dažādas nevalstiskās organizācijas, ja, pārstāvi no privātā sektora, kuru tā joma skar. Un tas prasa nu, enerģiju daudz, komunikācija cilvēkiem runāt, pārliecināt, argumentēt. Ja, nu, tas ir tas, nu, tas tā. Lika, zināju, ka nebūs viegli, bet nu, tā. Ja. Vai otrreiz piekristu kandidēt? Otro reizi... Ja zinātu visu to, mm-hmm. to virtuvi, gan visas intrigas, gan darba smagumu. Tā. Drīzāk jā nekā nē. Drīzāk jā nekā nē, jo patīkamais moments ir tas, ka tu tomēr vari daudzas lietas sakārtot.